Re, viss ēters ir te! Mākslinieks Kirils Pantaļējevs dažādos medijos radīs darbus, kas izgaismo pandēmijas rezultātā radušās specifiskās izmaiņas mūsu dzīvēs, noskaņā un nākotnes perspektīvās. Mākslinieks teica, izstāde sākotnēji bija iecerēta kā apcerējums par globālām cilvēces problēmām, ekoloģiju, attīstības perspektīvām un izdzīvošanu arvien sarežģītākā pasaulē. Un pavisam negaidot, globāla pandēmija vēl vairāk izcēla šo jautājumu aktualitāti. Vairāk stāsta Ramons Almiņa. Šobrīd atrodos peldošajā mākslas centrā NOAS, un šeit izveidota Kirila Pantaļējeva personāla izstāde ar nosaukumu 5 istabas. Izstāde izvietota kuģa tilpnēs, tāpēc dosimies lejā paskatīsimies, kādi darbi tad šeit radīti. Izstādes koncepcijā īpaši lomu spēlē tās fiziskā atrašanās vieta, kas gan semantiski, gan vizuāli asociējas ar šķirstu, kurā paglābties no globālām likstām, kas ik pa laikam pārsteidz cilvēci. Tā ir galvenā ideja, ja, ka tas NOAS ir stāsts par cilvēces ceļu, teiksim. Ja. Man sanāk tā, ka es faktiski veidoju dialogu ar to vidi, ar to jau gatavu objektu, un es viņu piepildu vēl, es liku vēl kaut kāds akcents katrā tajā telpā, viņi kopā ir 5, tas, tiltnē. Un katrā no 5 istabām es izvietoju tādus mazus stāstus par cilvēka eksistenciālām problēmām vai lietām vai faktoriem un aspektiem. Starp Kirila Pantaļējeva mākslas darbiem ir sastopami gan klasiskās figurālās tēlniecības ietvaros veidoti darbi, gan performances, instalācijas un interaktīva vides darbi. Pirmā telpa viņi veltīta tādā ļoti pamatīgai tādā vērtībai kā ticība. Tas nākamais objekts tāds, ļoti vienkārši, tie ir izdīguši kartupeļi, kas parasti mums asociējas ar tādu sīkstu dzīvību, kas vienkārši laužās un grib tumsā, vienalga kādā šaurā augstā telpā, bet tomēr dzīt saknes, dzīt asnes un pastāvēt. Vēl apskatām tādi darbi kā Noasa makets, kas peld piķa Melnā jūrā, darba slavas telpa, kurā izstādīti mākslinieki instrumenti, un pēdējā telpā vērojama videoprojekcija, kas ilustrē mākslinieka sajūtas. Izstādi papildina vides objekts ar nosaukumu īslaicīgi slēgts. Tas ir tas simbolisks arī tāds objekts, kas parāda tas mūsu sajūtas, kad mēs esam ieslēgti, izolēti, ierobežoti kaut kādiem noteikumiem. Un šeit pat mums ir aizliegts skatīties uz savas dzimtās pilsētas panorāmu. Sarunas noslēgumā mākslinieks uzsver, ka ar šo izstādi vēlas cilvēkus aicināt aizdomāties un ieskatīties savām bailēm acīs, kā arī saprast, ka viss nemaz nav tik slikti. Ramona Salmiņa, Igors Tūns, Latvija.